Ar bumbām uzreiz nākam. Ar bumbām visām. Rekur bumbu grīzpies. Melnie. Šīnī pusē, zilie, šīnī pusē vārtsargus ieskaitot. Pie zilajām micēm, pie sarkanajām micēm, pa divi cilvēki pie mices, pa vienai bumbai pie mices, kuri pēdējie nostāsies, izdomāsim kaut ko. Kamēr stāvat, tikmēr arī nestāvat bezdarbībā, uztaisat kaut kādu vingrinājumu uz rokām, uz kājām, uz vēderu. Labās, kreisās kājas, iekšpuses, ārpuses, uzreiz dažāda bumbas vadīšana. Trenējamies tikai ārā. Atsvīšās situācijās, tad varbūt, ja galīgi ir, tad ir kaut kāds tā kā pārkvalificējumies kā trenažieru zāle vai ko, bet pa lielam ir jau tas vecums arī, kas man ir 16 gadiem un uz augšu. Viņiem tas būs pirmais gads, man liekas, ka viņi tikai ārā visu ziemu trenēsies. Jūs varat jau atdot piespēli, jā, tā lai mums sanāk mazāk stāvēt ārā esošiem. Un noteikti 2004. Gads FK Jelgava nodibināta, ja? un tad rekur ir 2014. Kad mēs esam oficiāli nodibinājuši Jaunatnes futbola akadēmiju Jelgava. Ja? Reāli 10. Gads, kad lielais klubs tiek virslīgā un vinnē Latvijas kausu, pirmo kausu vēsturē Kazakeviča vadībā. Protams, bērni ir apakšā un bērni nāk līdzi. Ja? Turpinām. Jelgava divas reizes, viss kārtībā. Jelgava ir ielikusi Tonto un Ventspilē. Trīs, pareizi. Jā. Uz doto momentu ir kaut kādi 310 bērni uz šodienu, kas tiešām visā sistēmā spēlē. No tiem ir 80% ir pilsētas, 10% ir novada, Jelgavas novada, un 10% tomēr brauc no blakus novadiem. Vai nu paceļam galviņu augšā pirmā pieskāriena un jau paskatāmies, kur ir partners, ja, vai arī starp pieskārieniem galva augšā obligāti jāpaceļ. Uz vienu sekundīti un jāpastās, kur tas cilvēks tur stāv. Izmantojam tagad obligāti abas kājas, ja ar iekšpusēm. Ja ar labo pieņēmu, ar kreiso atdevu. Ja ar kreiso pieņēmu, ar labo atdevu un mainām visu laiku. Teikšu godīgi, visu izšķir masa. Mēs te Latvijā cīnāmies ar hokeju, ja. Nu, Dinamo ir tomēr ir populārs. Ja. Tas tā arī tas pats basketbols. Ja. Nu, mēs esam tik, cik mēs esam, jo būs vairāk mūsu sporta veidā bērnu, jo līdz ar to procentuāli būs talanti vairāk. Ja. Uzvarētājs mums ir. Ja. Atgriežamies savās vietās, paelpojam, stājamies. Un jau ar pārskriešanu, ja divos pieskārienos saņemam un pārskrienam uz otru pusi aiziet. Ir spēcīgi treneri futbolā, bērni. Lai labus skadrus dabūtu, kas saprot par futbolu, nu ir īsais īstenībā. Jā. Mēs nevaram aizlēgt uzreiz kaut kādā nākošajā kvalitātē, ja paši nepievilksim klāt, neizaudzināsim trenerus, jo treneri arī nāk no ne jau visi, kas te spēlē. Ne jau visi, viņiem patīk futbols, bet ne jau visi būs, teiksim, pat virslīgas spēlētāji, kur nu runājot vēl par kaut kādu Poliju vai tālāk ar Vāciju, ja? Bet ir, kas nospēlē savu laiku un ir mieru nākt par treneri. Skrienam tagad cilvēkam tieši virsū, un lai viņš izvairās no manim ar aiziešanu uz sāniem, ja? Skrien viņam virsū, ja? Iedomam bumbu, es tagad esmu. Hop, es tev dodu, ej tev virsū un tu uz sāniem, ej, ja? Davai. Ej viņam tieši virsū. Virsū ej viņam! Virsū man nāc. Es no tevi maizēju, dodu tev, virsū tev eju. Jā, tādā veidā. Patreiz mēs ar saviem 300 pāri bērniem, mēs tiekam galā ar treneru sastāvu, bet esam dzirdējuši, kad mūsu treneris grib citi klubi ar no nosmelt. Ne, tā kā, ir, es domāju, visiem ir bišķi tīsais ar treneru sastāvu. Bet tas ir normāli. Nu, vienā dienā tas nav izdarāms. Un vislīgā arī spēlēt, tev jābūt ir apakšā obligāti bērnu klubam sasietam. Nu, līdz ar to, tur jābūt tai sistēmai, viņa tā vertikāli, vislīgi jau tikai tas ir piramīdas augstgals, bet apakšā ir tie simti, pārsimts bērni, kas to visu veido, un viņi nāk uz spēlēm, un es domāju, kad atkal mēs esam viena no apmeklētājiem sezonā, ja, mūsu spēlēs mājas spēles, ja. Protams, tur pilns tribīnes ar mūsu pašu bērniem, tie paši vecāki tiek vilkti līdzi uz pēdējo spēli, kad tur salst visiem ir augsti vienalga, biezās cepurēs un zābakos, tāpat tās viņi ir klāt un skatās, nu, tas bērni redz, kur viņi pirmais solīts varētu būt nākotnē. Okay.
dzeltenajos kvadrātos dalamies. Melnajiem savi kvadrāti, zilajiem savi. Vārtsargi atsevišķi. 10 piespēles arī dzīvība skaitam, bet skaļi jāskaita. Ja es pienāku un neko nedzirdu, tad jūs tad neskaitīsies. Gamaks nav, nē, starp kājām, nē, tikai ot, starp cilvēkiem šķirbā. Ir tāds teiciens, kad, ja tu gribi strādāt pa treneru, tev jānogalina futbolists sevi. Nu, varbūt ir kaut kāda zināma taisnība tajā visā. Ja gribi kvalitatīvi strādāt pa treneru, tad tam ir jāveltī pieteikami daudz laika. Un tas nenozīmē, ka ja treniši iet, piemēram, pusotru stundu, tad tā ir tikai pusotru stundu dienā. Un tas pats, ja tu pats esi, kad es pats vēl spēlēju, nu, es gluži vienkārši pats biju spiests atzīt sev, kad es neesmu pieteikami meistarīgs, lai varētu ar to nodrošināt sev dzīvē nepieciešamās vajadzības tajā vecumā, kur es biju jau sasniedz. Tāpēc es sāku jau strādāt pa treneru, saņemt kaut kādu algu. Un man bija jāizdara izvēle, un es pats aizgāju tāpēc. Ja. Davai, bumba kustās. Cilvēki mainās dažādi, bet bumba visu laiku kustās. Bumba nekad neapstājās. Zīli iekšā, baltie, melnie, vienalga. Man pašam personīgi komanda ir U16, tas nozīmē U no angļu valoda atsevināts under. Ja? Tā kā līdz 16 gadu vecumam, tas ir uz doto brīdi 1999. Dzimšanas gads. Komandā ir arī 2000. Gada dzimšanas, kas ir 2000. Gadā dzimušie puiši. Un, nu, lielākais panākums mums kā komandai ir šogad izcīnījām Latvijas čempionātā trešo vietu bronzas medaļas. Šodien mēs pirmo reizi pa savu gadu tā nostartējām un esam apmierināti ar savu sniegumu. Un tomēr, ko mēs darījām iepriekšējā ziemā, tas atnāca atpakaļ. Un tā kā mēs esam priecīgi arī pēdējā spēlē, mums bija baigais trillers, kur mums obligāti vajadzēja vinnēt. Un mēs zaudējām 3-1, kad palikušas bija 10 minūtes, bet tomēr izrāvām 4-3 uzvaru un palikām trešie. Esam visi laimīgi. Treneris leica sētā iekšā aiz priekiem. Mēs esam gandarīti, ka mums ir tāds treneris, kurš var mūsu slodzi uzlikt un kuru mēs arī klausam, jo ir daži treneri, kuri pret kuriem neizrāda respektu. Un tāpēc es priecīgs, ka nu, mums šis treneris ir. Es domāju, tikai pateicoties viņam, mēs esam trešajā vietā. Cik augsti jūs gribat nokļūt? Kur spēlēt? Un, protams, mēs jau vēlas spēlēt tajā profesionālajā līmenī, bet jāsaka jau ar šo komandu, pēc tam dublēriem, tad uz virslīgu, tad jau skatīsies, kā tālāk ir. Nu, man vēl mērķis nav izsapņots par futbolistu karjeru, jo tomēr 17 gadi. Un tagad šī sezona arī visu pavadīja dublēru sastāvā un arī treniņi pie virslīgu. Es domāju, gadiem varbūt vienu vai diviem jau jāspēlē tur. Un es domāju, tur ir jau daudz lielāks iespējas kaut ko sev pierādīt, ja tur tiešām spēlē, jo tad ir daudz skauti un treneri, kas skatās un var arī izcisties. Tas vairo pašapziņu tomēr, ka tu esi šeit un ka tu spēlē komandā. Es domāju, pavisam noteikti, jo tādām meitenēm es ticu, ka lielākai daļai no tomēr patīk. Puiši, kuri ar kaut ko nodarbojās un kuriem ir intereses. Es domāju, tas ir man tieši tā kā vēl parcelāt, kad es varu ar vismaz kaut ko izrādīties, ka es esmu pārāks par citiem. Piemēram, tajā pašā skolā spēlējot pret viņiem futbolu. Skolā, protams, arī daudz vieglāk sportā pārējos priekšvedos. Tā, nu nav tā, ka tomēr, bet ir taču vēl kaut kas, tur nezinu, nakts tusiņu un viss kaut kā. Es patreiz esmu tieši tajā vecumā, ka nu, man arī ir tieši tas, un arī ir citreiz meitenes, nezinu, vai pirmajā vietā vai otrajā vietā tad atlikt to futbolu, un tad ir tā, kad ir tiešām šīs izvēles situācijas, kad ir jāizvēles viens vai otrs, bet tomēr ir otrs. Ir tāds, ka negribas pievilkt arī komandu, jo citi tic uz tevi un grib, lai tu nāc un atbalsto komandu un palīdz viņai. Un ja tu tiešām esi tāds tik svarīgs komandai, tad tu nevar vienkārši neatnākt. Un arī pašam jābūt stipram tieši emocijās un galva, kad ir tiešām jāatnāk uz tiem treniņiem, jāturpina trenēties, ja tiešām visu bērnību esat par to sapņojuši. Parādi. Jebkurus. Davai, tikai aktīvāk, jā, uz kājām. OK. Palēcieni. Un uz sāniem kustības, jā? Ļoti labi improvizācija. OK. German, vēl trīs. Otrie trīs. Aiziet, skatāmies, ko viņš dara un atkārtojam visu. Ir populāri runāt par to, ka ļoti daudz ietekmē dators. Bet nosaukt to par tādu globālu, varbūt, Latvijas problēmu, es nezinu, jo man pašam bija tāds piemērs, kad
es biju arī tepat Latvijā aizbraucis pie viena treneru spēli, kārtējā Latvijas čempionāta ierindas spēli, un es pēc spēles, kā jau treneri mēdz padiskutēt, es viņam saku, nu jā, man arī tur tie puiši ir citreiz viņas grūti izdabūt uz kaut kādiem treniņiem, jo viņi jau sēž pie tiem datoriem un tā tālāk. Viņš man atkal atbild, nu, man tādas problēmas nav, jo pie maniem viņi nāk uz treniņiem tikai, lai viņiem būtu ko ēst, lai viņiem būtu ko ģērbties. Tā kā viņiem tā attieksme bišķiņ citādāk, un tas ir atkarīgs arī no tās, gan no pilsētas, no sociālā tā visa līmeņa. Kā jūs redzat, piemēram, ir tās sociālās atšķirības, vai tas kaut kā atsaucās arī starp tiem pašiem puikām? Es varu nopirkt jaunākās skriešanas bolts un to visu aprīkojumu, bet nu, Usains Bolts tā padās. Nu, es varu stāstīt, cik es ātri skrienu, bet man varianti nav pa lielu nekādu un nekad arī duši nekā nebūs. Katrā vecumā ir savas intereses un arī šīs vecumas, kurš ir man, viņiem ir kaut kāds savs ārpus futbola intereses. Un bieži vien šīs intereses viņas neiet roku rokā ar futbolu kaut kādām lietām. Un tad tur ir pienākt tā izvēle, un ja tā izvēle krīt pa labu tām interesēm, tad attiecīgi tiek kaut kādā veidā upurēts tas futbols. Un tad beigās, ka kāds cits iegūs kādu balvu vai kādu vietu izcīna, tad man liekas, tajā brīdī tu arī pats saproti, kad ja tu tur pievērsies kaut kam citam, nu tad pats vainīgs. Un tas ir patstāvīgi jāatgādina, tas ir patstāvīgi, tā kā neteik, ka jāpropagandē, bet nu, pa to visu laiku jārunā. Noorganizējam vienkārši tādu lietu, Ivo. Sadalu melnos, izņemot Alvi, četrās komandās pēc meistarības vienlīdzīgās. Davai, un viss. Vai federācija pieteikam pretīm nākošu šādiem klubiem kā Jelgava? Protams, atkal varam kliekt, kad varēja vairāk un tā tālāk. Viņiem lieli budžeti, protams, viņi varēja izdarīt vairāk, bet atklāt runājot, mēs atkal varam sacensties, cik hokeja halas sabūvēts. Ja? Principā mums šeit pat Jelgavā ir Jelgavā viena nozolniekos viena, bet mākslīgā laukuma mums nav, uz kura varētu nospēlēt lielā komanda pēc UEFA noteikumiem varētu spēlēt virslīgu. Mēs braucam, ja pirmās spēles, kamēr zaļais laukums ir ciet, mēs spēlējam Olainē. Bērni un līdzutēji brauc uz Olainu skatīties. Tur ir pēc izmēriem. Te ir divas hokeja halles. Nu, tiešām mēs paskatāmies, cik daudz ir hokeja haļu proporcionāli pa Latvijas abūvētas. Un tur tiešām hokeja uzbūvēt hokeja halli, tas maksā, es ierosinātu, vai vismaz izdarām minimumu, kas ko no valsts, ko no pašvaldības, sabūvējam laukumus. Sabūvējam vismaz skrienamos laukumus, tas būtu numur viens, kur tam trenerim trenēt tos talentus, jo mums arī grafiks vasarā te ir nu, tāds. Ļoti saspringts. No, tur stāv rindā, nākošie jau nāk, vieniem jābeidzās dala laukumus pusēm, jau ar tiem 300 bērniem. Nu, tā kā mēs varam iet demonstrācijās cīnīties, kad valdība kaut ko nav izdarījis, bet es uzskatu, šeit ir viens liels piemērs, un ne tikai šeit, bet ir arī, es zinu, ir citi virslīgas klubi ar bērnu sistēmām, kur ir viens liels piemērs, arī meta, ko var izdarīt ar entuziasmu. Un šeit, šajā mūsu klubā ir mēs, mani bērni spēlē, reāli mums ir, mums nav algotas darba vietas. Vecāki, gan ir šeit administratīvais personāls, gan grāmatvedību dara cilvēki, kuru bērni šeit spēlē, tātad mēs vecāki šeit organizējam, lai vispār tas klubs notiktu, sākot ar bērniem, beidzot tur, un tātad nu, neatnāks neviens, paskatāmies, numur viens, apskatāmies paši no sevis, ko mēs varam izdarīt. Patreiz jau dod, federācija dod, ir tās Eiropas naudas, kas viņiem nāk, un viņi dala tiem labākajiem futbola akadēmijā. Skaitās līdz 17, tad viņi aiziet jau projām. Tā kā tur ir mums, ir kaut kāda, ir atbalsts, tas ir sācies pēdējos divos gados. Protams, mēs varam sapņot, mēs Jelgavā ar to mums tiešām nepietiek, lai mēs noklātu kluba, pārklātu finansiāli kluba sistēmu, lai samaksātu par zālēm, par ekipējumu, par braucieniem. Viennozīmīgi, tur mums vēl arī, paldies Dievam, saprotoši vecāki. Un vecāki mums maksā komanda, teiksim, mēnešu maksa. Tā kā, nu, mēs domājam, un vienīgais tas plus, salīdzinot, pieņemsim, ar Rīgu, kad
nu, mēs teātri varam, vecāki ātri var atvest, nav korķi, nav jāstāv garās rindās, lai tur aizvestu tālāk, tad ir baseins, kaut vai ir pilsētas tur centrā, ja, tad nu, ātri, visi, teiksim, tīri infrastruktūra, te ir priekš Jelgavas, kā neliela pilsēta, mums ir ērti, ērti izvadāt bērnus, un es domāju, ka vecāki ir, vecākiem vajadzētu būt apmierinātiem, ka viņi paspēja to, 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 un vēl mājās vēl vakariņa sāt uztaisīt. Tā ka, nu, mēs cenšamies. Jūs minējāt tādu, iedzēju, talantu treneris. Jā, mēs to sākām gadu atpakaļ. Samācījāmies no tā kad atnāca no Rīgas daži treneri pie mums, jā. Uzreiz ieviesām to pašu Jelgavā un speciāli strādā ar vārdsargiem. Ikstens ar vārdsargiem, maziem. Mazie vienkārši ir. Tur, tad, kad sezonas beigās arī kreklus grib ikstenu dabūt, tur uzreiz, kad tev pretī stāv, kad tevi trenē tas galvenais vecis, kas stāv lielajā komandā, nu, tie puikas ir, nu, viņiem ir maziem puikām, viņiem ir vienkārši prieks. Tur es skatos, kad aizbraucu treniņiem, nu, tur rindā sanākuši, kuri grib taisni vārtos stāvēt. Ja? Un Giņš atkal trenē talants, ja, kur ir labākie no grupām, vairākus vecumus, viņš viņam sava, no savas dzīves pieredzes. Tātad pēc piespēles es skrienu tev aiz muguras, Ernest, tev ir jādod uz tālējo malu. Skrien aiz muguras un mums notiek improvizācija. Tālāk spēle, 3-1, mēģinam gūt vārtus. Ja? Tu, Regnār, kā es pasaku, hop, skrien vidū, tavs uzdevums ir bumbu atņemt. Futbols spēlē no gadiem 6, kad tēvs man tā aizved un tā es ar to, ja cits saka saslim, tad nezinu, tā es to drīzāk aizrāvos un tas man nav izgājis ārā no manas asins rits. Es savos 18 gados tā, nu, diezgan ātri vienkārši izlēmu, ka gribu strādāt trenera amatā un varbūt kādu citu būšu spējīgs padarīt, ja ne pa futbolu, to pa labu cilvēku vismaz. Es šobrīd atbildu par bērniem no U4 vecuma, tas ir 2011. Līdz pat U9 vecumam, tas ir 2006. Gadi. Un es kā galvenais treners esmu pie 2007. Un 2008. Gadiem, bet es kā asistents esmu klāt vēl pie visām pārējām grupām. Un mēs tā savā starpā treneri rotējam un mēģinam kaut kā kreatīvāk dabūt to darbu, lai nav tā, ka viens treners ar savu vienu dogmu tikai nāk un dara to visu. Es spēlēju futbolu, jo futbols ir forš un viņai daudz ko piedzīvot arī. Un viss pietiek. Tā arī domā tā? Nu jā, jo futbolā, ja tu gribi būt liels, nu piedalīties kaut kādos lielos turnīros, tev vajag būt zinošam, klausīt trenerus, visas laikstības zināti un sistemāti. Jā, sīt! Fantastisks sitien! Normāli, tikai trāpa mārtas, normāli. Hop! Dod. Galvu paceļam. Spēlē, Armands. Mēs varam sist pelēkais laukums, jau ir Kristap Malacs. Jā, zini, ka Rīgā viņiem tiešām tas ir grūti. Mums šeit Jelgavā lielākā daļa bērni jau iepriekš, ja nav nodarbojušies kādu sporta veidu, tad viņi mājās ir gājuši ārā dārzā, kāpuši pa kokiem, lekuši pār sētām. Viņi kaut kādā veidā savas motorās spējas jau ir attīstījuši. Loģiski, ka mēs treneri saprotam, ka ne jau viņu 8 gadu vecumā ir jāpadara par nākamo Latvijas izlases kapteinu vai ko tam līdzīgi. Mēs saprotam, ka mums no viņa vajag spēcīgu, labu organismu, tas ir viens, bet galvenokārt viņam jābūt mentāli spēcīgam. Un tad tālāk, ka viņam būs tie 12 gadi un ka viņš būs tīns, tad viņam varēs arī nu, reāli dot nopietnākus uzdevumus un jau fiziski viņu kaut kādā veidā attīstīt. Bet šobrīd tas viss noteikti tā lēnām un mierīgi, kā es teicu, skriet, mest, sist, un tas noteikti laika gaitā attīstās, bet palēnām, pakāpieniem. Galvu pacel! Nu, vecīt, būs jāsit, draugi, būs jāsit. Bija jāsit jau. Ilgi. Kristiāns jūs jau apēda. Nākamie gatavi? Es viņiem visu laiku mēģinu atgādināt vienu svarīgu lietu, ka viņu uz nodarbību nāk, tikai dēļ sevis, ka viņi to nedara dēļ mammas, dēļ tēta, ka ne trenerim to tik ļoti vajag un ka noteikti ne viņa partnerim, tur otram aizsargam to tik ļoti vajag vai uzbrucējam. Bet viņam pašam to vajag un viņam pašam to gribās. Un tā, ka bērns to apzinās, ka jā, man to vajag, jā, man to gribās,
tad viņš tiešām arī visu sirdi nāk uz to treniņu un darbojās. Bet ko jūs viņiem teiksim, tur jau nav tikai tā, ka jūs bumbu dzenājat, vai ne? Jūs kā treneris tomēr tur nu nepavēl dažreiz dažs sportists saka, jā, man treneris bija otrais tēvs. Tagad Ziemassvētkā mums piemēram būs orientēšanās mežā, mēs iesim visi kopā mežā. No sāksim tumsā un pēc tam gaismā no rīta līdz gaismā, ja mēs ejam mežā un tur kaut ko darām kopā, tur treneri vienā komandā, bērnu otrā, tur mammas trešajā un tā. Nu, tāda pasākums regulāri. Tur orientēšanās pilsētā, tur meklē Jāni Čaksti, kur viņš ir, vēl kaut ko tam līdzīgi. Nu, tādas lietas, jā, tur tam līdzīgi noteikti. Tādi ir regulāri, bet runājot par to, ka mēs sēžam tur konferenču zālēs un, kā saka, dušajam par to, kāda ir dzīves jēga bez futbola un tas tik maziem, nē. Pavisam maziņajiem 4 un 5 gadi tur ir mums tāds treneriem, var teikt, likums, ka tu netik daudz runā, bet dari, jo koncentrēšanās spējas ir nu, super minimāls. Tas ir 5 sekundes un viņš jau ir pa gaisu. Es eju futbolā, jo es varu iemācīties daudz ko jaunu. Es eju uz futbolu, jo viņš ir mans vaļasprieks un mans mīļākā nodarbošanās ārpus skolas. Jums ir kāds no futbolistiem, kāds zvaigzni, kāds augs, kurš jums vajag patīk? Cristiano Ronaldo. Man tas pats. Ronaldo? Jā. Kā jums šķiet, kam ir jānotiek jūsu dzīvē, lai jūs būtu arī tādu līmeņu zvaigzni? Jātrenējas ļoti kārši. Jāpjaus treneri un jācenšas. Jā? Nevar izlaist treniņus, bet nedaudz sāk, jo pēc tam liksies, ka tas ir muļķīgi. Ja piemēram sāk tikai vēders, tad pēc tam sāktīs, ka tas ir muļķīgi, ja nedaudz sāk. Nu, jums ir jādod tās piespēles spēcīgāk. Ja es dodu vāju piespēli, tas ir vairāk laika priekš aizsarga domāt. Vairāk laika viņam ko kustēties un pieņemt lēmumus. Nu, dariet to visu lūdzu ātrāk. Piespēlē ir jābūt spēcīgai un bumba ir jāspiež zemē. Kā viņa jums driblēsies lēkās, tā no tā uzbrukuma nebūs jēga. Jūs pārnieks nav šobrīd Messi, viņš nevar to bumbu apstrādāt. Tās ir bērni ilūzijas vairāk. Un te jebkuram var teikt no manējiem puikām paprasīs, viņi teiks, es gribu būt kā Gins Freimans, kurš ir Latvijas izlases spēlētājs un Jelgavas kapteins. Es gribu stāvēt vārtos kā Kaspars Ikstens. Viņi par to domā, viņiem liekas, ka tas ir forši, bet viņi nezin, kam ir jāiet cauri, lai to darīt. Puika var teikt, ka viņš tāds vēlās būt, bet viņš var nākt uz nodarbību reizi mēnesī. Tad viņam motivācija īsti nav, viņam ir sava veida ilūzijas, ka viņš gribētu būt tāds, bet viņš nav gatavs pielikt to darbu priekšā. Viņš nav gatavs darīt vairāk, lai būtu labāks par citiem. Un tur ir tas, varbūt, treneru darbs no psiholoģiskā viedokļa. Es viņiem skaidroju, ka tas ir viņu pašu pienākums to darīt. Ja tu vēlies būt kā Gins Freimans vai labāks, tad tev pašam arī būs jāstrādā. Ka treneris tev nebūs vienmēr aiz muguras un nebļaus davai skrien vai tamlīdzīgi. Nebūs mamma, kas vienmēr izcels no gults un teiks, ka treniņš sākās pēc pusstundas, tāpēc braucam. Tā vienmēr nebūs. Un ilūzija un motivācija tās dažādas lietas. Ilūzijas visiem bērniem ir. Ja viņi iekšā futbolā ir, tad loģiski, ka viņiem ilūzijas ir par lielo futbolu. Par FK Jelgavu mums pat nav jāiet nekur tālu līdz Rīgai vai kur. Mums pašiem tai komanda, kas spēlē Eiropas līgā, kas ir virslīgas viens no līderiem, viņiem nekur tālu nav jāskatās. Tie paši futbolisti katru dienu kā koridoros staigā un viņi redz viņus. Ernests dabūs, dabon, Ernests dabon! Nelaid viņu! Mālacis, spēlē! Labi, Kristaps, super! Nākamie, gatavi! Ernest labāku piespēli un dod ātrāk, ja? Ja tu tik ilgi vilks aizsargs, to bumbu dabūs. Hop! Jā, starp citu, viņam ir spēles tiem mazajiem? Mazajiem līdz U7 vecumā mūsu klubā mēs neatbalstam, kad ir spēles kā tādas turnīri vispār. Mēs varbūt varam sabraukt kādu un uzspēlēt, bet nu, tas ir apmācības process. Rezultātu ziņā panākumu noteikti nav un viņi nav vajadzīgi. Bet ir citi veidi panākumi. Viņi gūs savu veidu pieredzi no tā, kas viņiem būs jāpiedzīvo vēlāk. Viņi var salīdzināt sevi ar citu komandu pretiniekiem, salīdzināt, kādi tur ir treneri, kādi tur ir vecāki. Tā ir vienkārši pieredze, ka viņi iet cauri, un tas galvenais panākums, kas noteikti pēc tam atspēlēsies. Bet rezultātu ziņā vai tā, es pat nezinu, kas īsti ir panākums, kā to definēt. Tad. Precīzi piespēle un aizskriešana aiz... Aiz muguras, super, malacis. Tātad aizskriešana aiz muguras un precīzi piespēle, ja? Tagad aiziesim, padzersimies un dosimies pie treneru gata. To vajag ik pa reizēm pateikt, kad ir svarīgi uzvarēt spēles, ir svarīgi mēģināt būt labākam par pretiniekam, bet tas noteikti nav kā nagla sienā jāsaka, ka tā ir tā vienīgā vērtība, un ja tā nebūs, tad tu arī nekas nebūs. Tā noteikti nav.
Viņiem galvenais pamats ir apgūt pamata elementus un pielāgoties lielajam futbolam ar laiku. Lai tā kā pienāk tas pareizais vecums, viņi zina vispār, ko tas nozīmē. Bet kaut kāda motivācija uz uzvaru? Motivācija uz uzvaru ir vienmēr pirms katras spēles. Tas ir, vai tev pirmais turnīrs un tev ir 6 gadi, vai tu esi dublieris un tūlīt spēlēsi lielajā profesionāļu komandā, meistarkomandā. Tev vienmēr ir motivācija uz uzvaru. Vienmēr pirms spēles treneris pasaka, Džeki, mazie puiks, ja jūs vēlaties uzvarēt, tad jums šajā spēlē būs jācīnās pa visiem 100%. Jums būs jācenšās būt labākiem gan tajā laukuma pusē, gan šajā laukuma pusē, gan pie stūra karodziņa, gan pie auta līnijas. Jums būs jābūt labākiem visur. Tikai tad var uzvarēt. Redz, ja mēs gribam sevi salīdzināt ar Nīderlandi, Portugāli, Angliju, nu vienalga ko. Viņiem resursi ir daudz lielāki. Tur iedzīvotāju skaits ir daudz lielāks un futbolisti ir daudz vairāk. Un līdz ar to viņi spēja to vienu cilvēku jebkurā brīdī nomainīt pret nākamo. Viņiem tā nav problēma. Kamēr mēs Latvijā audzinām pirmkārt individuāli labu futbolistu, tādi, kuri spēs pavilkt aiz sevis komandu. To es zinu, runājot ar futbola federācijas vīriem, kuri šo ideju arī attīst tālāk. Tāda ir tā pamata ideja, ka mums būs spēcīgi indivīdi, kas sanāks kopā un pēc tam arī risinās tās problēmas uz laukumu.